Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr vairākiem bēgļiem no Ukrainas šodien bija iespēja iepazīt latviešu lieldienu tradīcijas samariešu apvienības organizētajā pasākumā. Tur bija arī Madara Līcīte. 41 bēglis no Ukrainas par savām jaunajām mājām tagad sauc Latvijas samariešu apvienību. Daži no bēgļiem ieradušies tikai pirms dažām dienām, bet visiem ir liela interese uzzināt, kā Latvijā svin lieldienas. Lai arī olas tiek krāsotas arī Ukrainā, Latvijā ir vairāki jauni svētku svinēšanas pārsteigumi. Mums nav olu ripināšanas un mums nav lieldienu zaķa. Mums ir viena kopīga tradīcija. Mēs arī rīkojam olu kaujas. Man ļoti patika olu ripināšana. Esmu laikam slikti mācījusies fiziku, kā nesaprotu, kā tās olas var tik tālu aizripot. Sergejs ar sievu šodien aktīvi iesaistās rotaļās. Viņi Latvijā ieradušies no Sumiem. Tā kā dzīvojuši ārpus pilsētas, pašu māja vēl nav nopostīta. Februārī 5 no rīta bija dzirdams sprādziens un pārlidoja lidmašīnas. Nesapratām, kas notiek. Ieslēdzām ziņas un uzzinājām, ka sācies karš. Aizgāju uz darbu, bet jau ap 10 priekšnieks teica, ka pilsētas centrālajā ielā stāv tanki. Vairāk ukraiņi stāsta, ka pie viņiem svētkos vairāk dominē kristīgās tradīcijas. Ejam uz baznīcu, sveicam viens otru ar vārdiem. Kristus ir augšām cēlies. Šis pasākums ļoti uzlaboja garastāvokli. Drīz jau būs 2 mēneši, kopš esmu šeit. Bet visu laiku notiek kaut kas interesants, kur jāpiedalās. Man nav pat sanācis pasēdēt un paraudāt. Mūs visu laiku kaut kur aicina. Katrai saimniecē ir sava recepte, un to var teikt arī par olu krāsošanu. Mēs ar otiņām klājam uz olām vasku, tad var uzzīmēt kādu rakstu, kaut ko uzrakstīt. Vēlāk olu liek krāsā un tā atkārto vairākas reizes. Dziesmas un dejas mīs ar smiekliem samarieši priecājas, ka varējuši likt kaut uz mirkli aizmirst par karu šausmām. Mēs kā organizācija esam mazliet specializējušies ar to, ka mēs cenšamies palīdzēt cilvēkiem, kas ir ar kustību traucējumiem, kas ir ar intelektuālas attīstības traucējumiem, kam ir dažādi veidi tādas grūtības. Un skaidrs, ka kara laikā arī šie cilvēki meklē veidu, kur palikt un tā tālāk. Un tad mēs jau no pirmās dienas teicām, nu tad, ja ir kāds, kas ir atos, ja kāds, kas ir ar kādu veidu grūtībām, nu tad mēs esam tā vieta, kur jūs tā kā varētu atrast šo patvērumu. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.